Re! Viss ēters ir te! Veselības ministri informē, ka ik viens Ukrainas pilsonis, kurš ieradīsies Latvijā vai jau atrodas šeit, bet kardarbības dēļ nevar atgriezties mājās, saņems visus Latvijas valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus, kāda ir pieejama arī Latvijas iedzīvotājiem. Un par tēmu plašāk turpmākajās minūtēs izvaicāsim veselības ministru Danielu Pavļutu. Labrīt! Labrīt. Vispirms gan gribam sākt ar aktuālo ziņu, ko šī nakts ir nesusi. Postošas kaujas Zaporižas atomelektrostacijas teritorijā. Pulkvedis Rajevs gan šorīt mums teica, ka energobloki pēc visu spriežot nav skarti un jāņem vērā, ka tie ir būvēti. Padomju laikos, nu tā tad tiešām arī ļoti, ļoti izturīgi. Toreiz arī bija lielas bažas par iespējamo kodola karu. Bet skaidrs, ka mēs visi uztraucamies par iespējamām radiācijas noplūdēm. Valsts vidas dienests informē, ka Latvijā nav konstatēts paaugstināts radiācijas līmenis. Vai ir plāns veselības ministrijai šāda veida krīzes risināšanai? Nu, es sāku šobrīd ar pašu svarīgāko, tad vēlreiz pateikšu to, ka šīs ziņas šobrīd ir tādas, ka radiācijas fona izmaiņa nav. Ja mēs esam konstantā kontaktā ar valsts vidas dienestu, attiecīgi viņi ir kontaktā ar Ukrainas dienestiem, ugunsgrēks esot nodzēsts, un šobrīd apdraudējuma nav nedz Ukrainā, nedz šeit pie mums. Bet nu, pats fakts, protams, ka notiek kara darbība atomelektrostacijas teritorijā ir absolūti nepieļaujama, un tas ir kārtējais apliecinājums tam, kāds neprāts ir šis Putina uzsākties karš pret Ukrainu. Jau par minētu. Jā, bet runājot, protams, par plāniem, mums, teiksim, viens no tādiem valsts apdraudējuma un veselības sistēmas apdraudējuma scenārijiem, protams, ietver arī šo. Un esam ciešā kontaktā dienestiem, teiksim, es vēl naktī saņēmu e-pastu attiecīgu informāciju par šo jautājumu, un mēs situāciju sekojam. Par pieteikto tēmātu, par visa veida medicīnas pakalpojumiem, ko varēs saņemt Ukrainas pilsoņi, kas bēgļu gaitās būs ieradušies Latvijā. Kā process šobrīd tiek koordinēts, vai šos medicīnas pakalpojumus var saņemt, piemēram, tie, kas jau ir ieradušies Latvijā? Nu, tā jaunākā informācija liecina, ka vairāk kā 1000 jau šobrīd ir. Atbildīja jā. Tie cilvēki, kas šobrīd jau Latvijā ir, un ne tikai ieradušies kā bēgļi, bet arī tie, kas nevar atgriezties, tad cilvēki, kas ir šeit pirms 24. Februāra, var saņemt pakalpojumus. Likums vakar Saeimā arī ir pieņemts par civiliedzīvotāju atbalstu Ukrainas. Un attiecīgi šis te pamats mums ir, un mēs jau arī esam faktiski līdz šim bijuši gatavi faktiski nodrošināt šīs sistēmas darbību. Tad princips ir ļoti, ļoti vienkāršs. Cilvēkam ar Ukrainas pasi bez īpašiem tur kādiem statusu piešķiršanas vai kādu izziņu uzrādīšanas ir iespējas saņemt tādu pašu, precīzi tādu pašu veselības aprūpu, kāda mums ir, kādu mēs esam sarūpējuši Latvijā, kā Latvijas iedzīvotāji. Jūs minējāt ar Ukraiņu pasi. Jo bēgļu gaitās dažādi mēdz gadīties. Šīs situācijas mēs risināsim, jo loģiski cilvēks, ja viņam nav dokumenta, tad jebkurā gadījumā viņam ir šī problēma jārisina un stājoties sakaros ar mūsu ārlietu ministrijas konsulāro dienestu ar savu vēstniecību. Ja, tā kā, protams, tas nav jautājums, ko risina veselības ministrija, bet tas noteikti tiks atrisināts. Bet, ja ir nepieciešama neatliekama palīdzība, nu, skaidrs, ka paņems arī tad, ja nav pasis. Mēs jebkurā gadījumā sniedzam neatliekamu medicīnisko palīdzību vienmēr un visiem. Kā ir iecerēts apziņot tos bēgļus, kas ierodas Latvijā? Nu, priekš tam ir šī masveidīga informācija visos plašsaziņas līdzekļos. Mēs izmantosim visus kanālus. Šo informāciju mēs izplatīsim arī caur tiem dienestiem, kuri palīdz bēgļiem un Ukrainas iedzīvotājiem. Piemēram, pēc skaidrs, ka mēs piedalāmies iekšlietu ministrijas operatīvās vadības centrā, kas ir tā vieta, kur vispār pārvalda kopumā šo bēgļu krīzi. Tāpat arī Rīgas, piemēram, vienotajā bēgļu šajā pakalpojuma centrā Rīgas kongresa namā tieši tāpat arī būs klātesoša informācija, būs mēs arī sadarbojamies, tāpat būs, ja vajadzēs, nodrošināsim testēšanu, vakcināciju un visu pārējo. Tā kā būtībā visi dienesti sadarbojās ļoti, ļoti cieši kopā. Un šodien 9:00 būs arī sīkāka preses konference par šo tēmu. Viens no mūsu veselības aprūpes sistēmas pamatbalstiem ir ģimenes ārsti. Viņi nosūta uz izmeklējumiem, uz analīzēm, raksta receptes zālēm. Kā tas tiks organizēts šo cilvēku gadījumā? Arī par to informēsim. Tātad pamatprincips ir ļoti vienkāršs. Cilvēki varēs vērsties Nacionālajā veselības dienestā, un mēs arī mūsu mājaslapās esam izvietojuši šobrīd tādu īsu informāciju ukraiņu valodā. Ja, tātad var apskatīties, sameklēt.
Un tad faktiski būs iespēja izvēlēties, sameklēt sev ģimenes ārstu. Nu, tad, nu, tas nosacījums ir apmēram tāds, kā ģimenes ārstiem ir tāda lieta, kā pagaidu pacients, ja, teiksim, kā īstermiņa pacients. Un tieši tāpat arī šeit Ukrainas varēs kļūt par tādu ģimenes ārstu īstermiņa pacientu un tiks apmaksāt šie pakalpojumi. Un jāsaka, mēs seksim arī pacientu iemaksas. Valsts veiks pacientu iemaksas. Vēl runājot par visa veida medicīnas pakalpojumu pieejamību bēgļiem no Ukrainas, mēs sociālajos tīklos atradām kādas sievietes rakstītu ziņu, ka, lai saņemtu pakalpojumus kādā no Rīgas slimnīcām, nepieciešama vīza šim ukraiņu bēgļiem, kas ir ieradies mūsu valstī, vai šāda situācija varētu būt? Vai tas ir pārpratums? Es nezinu, par kādu veidu pakalpojumiem ir runa. Ja jo var gadīties, nu, var jau cilvēks arī nezināt to starpību. Mums ir pakalpojumi, ko mēs apmaksājam kā valsts, un tad ir tādi pakalpojumi, ko cilvēki apmaksā paši, piemēram, ja tas ir bez rindas vai kā citādi. Ja? Tā kā es šobrīd nemācēšu teikt, bet tādām situācijām nevajadzētu būt, ja runa ir par valsts apmaksātiem pakalpojumiem, kas ir valsts apmaksātajā grozā, līdz ar ko, nu, tad šādas domstarpības vienkārši risināsim un skaidrosim. Vēl ir izskanējis jau no vairākām slimnīcām, ka tās labprāt ņemtu darbā ukraiņu medmāsas ārsts, kas šeit ieradīsies kā kara bēgļi. Pirmkārt, no likuma viedokļa, kas maināms, ka cik ātrā laikā tiks izmainīts. Otrs jautājums, protams, ir par valodas zināšanām. Nu, ja ar medmāsām vēl varētu noteikti arī tiktu galā, ārstiem, piemēram, ir jāievada dati par pacientiem. Nu, teiksim tā, pirmkārt, kas attiecas uz juridisko šo te pusi, tad faktiski šis jautājums jau ir sakārtots. Mums jau arī iepriekš pandēmijas kontekstā bija pieļāvums, ka mēs varam vieglāk nodarbināt cilvēkus, kas ir ar teiksim, šo medicīnisko kvalifikāciju iegūtu citur. Bet Ukraiņu gadījumā šeit tā pieeja pavisam vienkārši. Tagad tas likumiskais pamats ir. Šie cilvēki, kas vēlas strādāt, vēršas vai tieši slimnīcā un, bet jebkurā gadījumā viņiem jāvēršas pie ārstu biedrībā. Ārstu biedrība ir tā institūcija, kas veiks šo te diplomu atzīšanu vai pārliecināsies, ka cilvēks ir kvalificēts pat, ja, piemēram, teiksim, diploms ir palicis Ukrainā vai gājis bojā un vienalga, ja, teiksim, tad atradīsim veidu, kā verificēt, ka cilvēks ir kvalificēts. Un arī attiecībā šo valsts valodas zināšanu, tad šis jautājums tiks šobrīd, teiksim tā, nu, varēs strādāt bez valsts valodas zināšanām. Kā to praktiski uz vietas atrisināt? To izdarīsim, medicīnisko datu ievadi var veikt arī citi kolēģi, to var veikt arī, teiksim, nu, latviski runājoši citi speciālisti, māsas vai ārstu palīgi. Un šos jautājumus mēs atrisināsim. Jebkurā gadījumā svarīgi pateikt, ka šis jau nav veids, kā mēs tagad risināsim savus darbaspēku problēmas Latvijas slimnīcās. Tas tomēr primāri ir mērķis, kā tiem cilvēkiem, kas šeit Latvijā ir, dot iespēju būt nodarbinātiem savā profesijā un cits starpā palīdzēt gan mums, gan arī Ukrainas bēgļiem. Starptautiskā notikuma kontekstā, protams, jāmin, ka nekur nav pazudusi arī Covid pandēmija. No 1. Mārta mīkstināti Covid ierobežojumi mūsu valstī. Jūs pastāstāt izteicies, ka augstākais saslimstības punkts jau ir aiz muguras. Kas ir tās pozīcijas, kur tomēr mums joprojām ir ārkārtīgi rūpīgi jāvērtē, jāskata? Kur ir bažas par ko visvairāk? Nu, jāsaka, par pandēmiju man pēdējās dienās tiešām vaicā ļoti reti, neraugoties uz to, ka 1. martā bija tas sen gaidītais datums, kad beidzās Covid ārkārtas situācija un stājās spēkā ļoti daudz dažādu atbrīvojumu. Tos starp certifikātus veikalos vairs neprasa, es domāju, daudz būs pamanījuši un tā tālāk. Tātad tas, kas mums vēl ar vienu dara bažas, ir tas, ka slimnīcās tomēr ir diezgan daudz Covid pacientu. Jāsaka, ka pacientu skaits ar pamatdiagnozi ir stabils un pat ir tādu, varbūt zinām, samazinājuma tendenci. Blakus diagnozes ir diezgan daudz, kopumā 1200, bet mēs tiekam galā. Nepatīkami ir tas, ka pieaug mirstība, bet mirstība pieaug visās valstīs. Tiešām, mēs skatāmies pa Eiropu, kur ir labi dati. Tad, kad ir pīķis pāri, infekcija samazinās. Pieauga mirstība, acīm redzot, ir šis te nobīdītais, uzkrātais efekts, kas ir saistīts ar to, ka vīruss ar novēlošanos nonāk pie gados vecākiem cilvēkiem, un tad šie iznākumi ir sliktāki. Tas pats šobrīd ir novērojams Latvijā, bet tam vajadzētu arī drīz mainīties. Pārējais darbnespējas labs iet mazumā, infekcijas gadījumu skaits jauns iet mazumā, un es domāju, ka mēs jau arī jūtam, ka paliek vieglāk. Jā, nu un sarunas noslēgumā pavisam par citu tēmatu, bet tomēr ļoti, ļoti svarīgi vēlos jautāt. Nevar nepamanīt degvielas cenas, nu jau kā debesīs burtiski. Šorīt arī braucot uz darbu, redzēju arī milzīgas atšķirības no vienas uzpildes stacijas uz otru. Ātrajām palīdzībām arī ir jāpilda degviela un skaidrs, ka tas viss noteikti ietekmē arī slimnīcu finanses, vispār veselības aprūpes sistēmas, tātad šo te finanšu apriti. Valdība grasās kaut kādā veidā iesaistīties.
Nu, teiksim tā, mēs rudenī bijām sagatavojuši atsevišķu tādu ziņojumu par to, kā energokrīzes šis izmaksas pieaugums ietekmē veselības aprūpi, bet toreiz valdība nolēma primāri risināt kopējo ainu, tātad visi tie pasākumi, kas ir veikti, kas skar visus, ja tostarp arī juridiskās personas, ja šis sistēmas pakalpojumu tarifu samazinājums un tā tālāk. Bet nu skaidrs, ka šī diezgan dramatiskie energo izmaksu pieaugumi atstāja ietekmi gan uz slimnīcu, gan arī uz NMPD spēju un budžetiem, bet nu teiksim šobrīd tas nekādā gadījumā nenozīmē pakalpojumu apjomu ierobežojumu, ja, bet tas noteikti nozīmē to, ka būs finanšu grūtības, kuras būs jārisina kopīgiem spēkiem. Tā bet šobrīd šos jautājums... tādas sarunas vispār valdībā, kas attiecas tieši uz degvielas cenām, notiek vai nenotiek? Nu šai brīdī mums valdībā ir sarunas par citiem jautājumiem, ir nedēļu, ir karš. Bet skaidrs, ka mēs risināsim arī visas ikdienišķās mūsu ikdienas sadzīves problēmas un valsts budžeta sastādīšanas kontekstā. Es domāju, visas nozeres vērsīsies pie valdības, arī veselības aprūpas nozara, norādot uz to, ka pamatdarbības izmaksas ir būtiski.